Re, viss ēters ir te! Valsts akadēmiskā kora Latvija un orķestras simfoniet Rīga mēģinājumā dižā franču komponista Pūlenka Stabat Mater mūzikā Latvijā satieks cilvēki no dažādām pasaulēm. Dienvidkorejas soprāna dziedātāja Jeri Su mūsu zemē ir pirmo reizi. Un pirmo mēnesi korī strādā Natalie Behma, atbēgus no Kievas un Ukrainas karšausmām. Viņa meklēja visās Baltijas valstīs, kur būtu iespējams. Viņa pati no Kievas, viņa pati dzied, un viņa pati diriģents, un brīnišķīgi skaisti balss ir. Šeit es varu darīt to, ko protu, un kaut tādā veidā palīdzēt savai valstī. Es varēju pie sevis uzaicināt mammu. Viņa tagad dzīvo pie manis. Tā palīdz savai ģimenei un Ukrainai. Jābūt ļoti atbildīgiem, kad tu šos cilvēkus vispārībā uzaicini uz noklausīšanos. Bet konkrēti mūsu jaunā dziedātāja, viņa bija ļoti labu pieteikumu izveidojusi. Es domāju, ka viņa būs labs mūsu kolēģis vismaz gadu. Lielās piekdienas mūzika izvēlējies diriģents Mārs Sirmais. Pūlenka 1950. Gadā uzrakstītajā Stabat Mater ir milzu spēks, un opusam piemīta gaiša enerģētika. Pūlenkas Kristus augšām celšanās stāstu pavēsta caur viņa māti. Pūlenka estētika un vispār tāda varbūt franču estētika, un tas arī zinām mērā saistās arī nedaudz ar itāļu muziku. Viņi to spēja darīt ar tādu vieglu, gaišu un tādu arī tepšā laikā smeldzīgu un ļoti neatlaidīgu. Tādu sajūtu, tāds lidojošs, gaisīgs, aizraujošs notikums vai tajā pašā laikā kaut kas ārkārtīgi dramatisks un ekspresīvs un neatlaidīgs. Pūlenks viņu uzskata par vienu no saviem vislabākajiem darbiem, ar ko viņš tiešām lepojās, kā viņš saka. Viņš ar šo darbu, tas viņa citās, ka viņš teica, viņš šo darbu sevi nobriģējis ceļu. Viņš tā domā uz paradīzi, viņš saka, vismaz viņam ela nedraud. Pūlenku nešanmalda mūzikā kā ūdenslāsē atspoguļojas šī laika notikumi. Gan sakāves bēdas, gan uzvaras prieks atstājas savas zīmes. Ukraiņu stiprās saknes ir patiesībā. Mēs visu darām taisnības vārdā. Necenšamies paņemt no citiem to, kas mums nepieder. Mūsu ziņas ir godīgas, tās ir par uzvarām un zaudējumiem. Tas ir gods un ar patiesību mēs to uzturam. Tas ir mūsu spēks. Valsts akadēmiskā kora Latvija un orķestra simfoniet Rīga lielās piekdienas koncerts izskanēs Svētā Pētera baznīcā 7. Vakarā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.